Re! Viss ēters ir te! Mana vecmāmiņa bija Ukraina. Un līdz ar to mans tēvs ir arī Ukrainas. Visu mūžu dzīvoju Latvijā, bet jā, nu, mana vecmāma ir no Ukrainas. Līdz ar to es arī esmu kā puses pusi. Jā, Latvija te ir Ukraina. Man, es diemžēl nepazīstu nevienus radiniekus, un es pat nezinātu, kā viņus uzmeklēt un kā viņiem palīdzēt. Bet, nu, jā, kaut kur jau tās asinis atsaucas. Tas jau nav par to, vai kāda tur nacionalitāte kuram un kāds kuram asinis. Tas vienkārši ir par cilvēcību, par elementāru cilvēcību. Par ko mēs vispār varam, kā mēs, nu, kā liekas, labi, mēs nodarbojamies ar... Principā viss, ko mēs darām, sāk likties bezjēdzīgs. Mēs varam runāt par sociālām tēmām, mēs varam runāt par mātēm, kuras zaudējušas bērnus, mēs varam runāt par kaut kādu nespēju sadzīvot ar kaut kādu savu iekšējo pasauli, bet tas viss kļuvis par kaut kādu tādu luksus lietu tajā brīdī, kad tu nezini, vai uz tavas mājas neuzkritīs bumba. Tas ir absurds. Mums nevajadzētu dzīvot tik tādā nedrošā vidē. Jā, droši vien, ka mūsu uzdevums ir turēt mūs pie laba gara. Jā. Kaut kā palikt pie kaut kādas tās vienotās sajūtas, jo nu, tā ir, ka kaut šobrīd spēlēt, piemēram, izrādi kaut ar nedaudz politisku nokrāsu, ir nu, tāda sajūta, kā es spēlētu to izrādi, teiksim, 40 gadus atpakaļ. Tas jau kaut kā ir, tas dubultais dibens pēkšņi parādījies. Un pēkšņi ir sarūt sajūta, ka mēs varam runāt par kaut ko visi vienā valodā. Jā, nu, tas, ko mēs varam darīt, es pat īsti nezinu, ko mēs varam darīt. Mēs varam vienkārši cerēt, mēs varam vienkārši būt atbalstīt. Es domāju, kultūras cilvēks var vienkārši runāt un teikt, nebaidieties. Mēs varam atbalstīt, mēs varam censties palīdzēt un mēs varam, pats galvenais, nešķelties šobrīd mūsu sabiedrību. Nav vainīgi pie tā krievu valodīgie. Mums ir jāpaliek kopā šeit vienotiem. Tas, kas notiek Krievijā, tā ir cita lieta, un mēs esam cita zeme un cita valsts, un mums ir jāpaliek kopā. Es domāju, ka tā ir arī tā kā svarīgākā lieta, ko mēs šobrīd tā kā varam, par ko mēs, kultūras cilvēki, šobrīd varam runāt. Turklāt, mums ir iespēja runāt. Man ir tāda sajūta, ka mēs cilvēci vienkārši nekur nav tikusi. Mēs stāvam turpat, kur 41. Gadā, es nezinu, kur un vienkārši nekas nav mainījies. Un tāda sajūta, ka mēs esam vienīgie, kuriem tas rūp, kuriem ir kaut kādi noteikumi, kuriem liekas, ka parakstīts papīrs kaut ko nozīmē. Bet tie ir pilnīgi citi noteikumi, pilnīgi cita pasaules uztvere, un laikam tas arī ir kaut kā viss, vissāpīgākais vai visnepieņemamākais. Jo mums ir vienošanās, kura nekādā veidā netiek ievērota. Un tas ir briesmīgi. Protams, sāp arī cilvēki. Un tā nedrošības sajūta, kura neapšaubām līdz ar Ukrainu ielavās arī nu, mūsu katru mājās.